Šai raidījumā turpināsim ceļot pa 20. Gadsimta pašā sākumā atklātās dzelzceļa līnijas Ventspils-Maskava iecirkni Ventspils-Tukums 2. Līniju būvēja, lai Krievijas impērijā preču eksportam varētu izmantot arī neaizsalstošo Ventspils ostu. Ja dažādas kravas pa šiem sliežu ceļiem vēl tiek pārvadātas, tad pasažieru satiksmē gan ardievas pavisam teiktas 2010. Gadā. Šoreiz viesosimies Kandavas un Spāris stacijās, kas atvērtas līdz ar dzelzceļa atklāšanu 1901. Gadā, kā arī piestāsim Līčos, kur līdzās viena otrai ir gan vecā, gan jaunā stacijas ēka, kamēr viena smulšo norietā, no otras turpina apkalpot dzelzceļu. Visas stacijas glabā gan senāku, gan jaunāku laiku stāstus. Iekšā, kas pie tevis mājās, tā kā tie auras ir jāpastrādā. Bet šeit šajā vecajā ēkā, te ir noteikti, jā. Jo vēl pēc mani... Ēka jau vēsturiski, bet savā laikā tā kā par to neviens īsti nav aizdomājies un to ķieģeli tik licis apkārt. No vienas puses jau estētiski padomju laikā, jo tas skaitījās laikam labi, bet tie, ko griez un mokšā īsti neiet kopā, vai ne ar to lodas ķieģeli, jo tas principā tā, pēc manas pieredzes ir kaut kāds 70. No vai pat 80. Gadu ķieģelis. Tas sliežu ceļš uz Ventspili sākās Maskavā kādreiz, ir viens no jaunākajiem dzelzceļiem Latvijā, neskatoties uz to, ka tam ir vairāk kā 100 gadu. Pirmais faktiski posms kopā vēl tur ar to, kas ir Krievijas galā un pie mums līdz Krustpilī no Zilupes. Tas primārais mērķis, protams, bija Ventspils osta. Un līdz ar to tas dzelzceļš arī tāds pēc iespējas taisnes ir būvēts. Tās ir tas lielais dzelzceļa mīnus no mūsdienu skatu punktu, arī no starpkara perioda. Tā nu ir sanāca, ka tās stacijas ir prom no tām lielākajām apdzīvotajām vietām. Pirmais Kandavas dzelzceļa stacijas nosaukums ir Cēre. Šis dzelzceļš bija maģistrāls dzelzceļš, tranzīts dzelzceļš uz ostu, bet nekad jau netika smādētas nekādas arī vietējās kravas. Padomu laikā te mazliet cits funktieris. Jūs varbūt tagad redzat, varbūt neredzēt aiz manis, tur ir tāds tā kā noliktavs un nu, ko tad šeit var tā īsti darīt. Šeit bija uzņēmuma Jauda, tā kas faktiski Latvijas Energo sastāvā vēlāk ietilpa šī te uzņēmuma filiāli vai katrā ziņā vieta, kur arī tieši ar kokiem strādāja, tos apstrādāja, lai pēc tam izmantotu kā stabus elektropārvades līnijām. Tur arī bija savs dzelzceļš. Tas bija šausliežu dzelzceļš, tur bija īsti kārtīga lokomotīva. Šeit to neizmantoja pasažieru pārvadājumiem, bet lai tos stābus iestumtu iekšā speciālā kamerā, kur tos apstrādāja. Abū arī tie paši kogriezumi, kas ir stacijai, nu vismaz tas stils ir līdzīgs. Varbūt nedaudz atgādina Latgales arhitektūru, bet nu tā kā šis dzelzceļš Maskava Ventspils, tad par to nebūtu jābrīnās. Projekts jau staciju ēkām bija līdzīga arī nu tā dēvētajām kazarmām. Teiksim, dzelzceļa terminoloģijā tā ir kazarma un tā nākamā ir puskazarma. Kas ir puskazarma? Puse no kazarmas, pavisam vienkārši. Atšķirībā no daudziem cariskās Krievijas impērijā būvētajiem dzelzceļiem šeit ļoti daudz jau latviešu strādāja. Kļuva par dzelzceļniekiem tieši tas ir 19-20 gadsimta mī. Sāka mācīties arī augstākajās mācību iesādēs. Visdrīzākais, ka tādī puskazarmā tur bija šis te krievolē, to sauc par okolotok, latviešu valodā, nu iecirknis, ja, nav burtiski tulkojumi šim vārdam. Šī tie iecirkņa priekšnieks tur arī dzīvoja, tāpēc viņam ir puskazarma, tur ir mazāk tie kaimiņi, vai tur varbūt vispār tikai kantors un viņa dzīvoklis. Šeit izskatās, ka tāds ir bijis, jā. Pēc torņa jau nekas nebrauc. Ja nevarēja lokomotīviem padot ūdeni, nu tad bija ziepes. Faktiski bija vilciens jāmet malā. Un tāpēc arī šeit faktiski katrā stacijā, jo viņas tomēr bija tālu sākumā izvietotas ap 20 km vien no otras. Tāpēc arī tornis bija. Un šo te ūdens padēju tvaika lokomotīvēs nodrošināja. Tad bija arī divi hidranti vismaz. Viens vienā galā, otrs otrā galā. Stacijā līdz ar to dzeramais ūdens, pateicoties nosacīts tam, ka šeit kara darbība tiešā veidā staciju neskāra, ir izdzīvojis gan pats stacijas ēka, gan ūdens tornis. Tad
Tur jau bija interesanti, tādas maziņas istabiņas, nu tās telpas, tādas maziņas, bet biļeti varēja nopirkt. Jā. Un pēc tam vairs biļeti nevarēja nopirkt. Tad vilcienā bija jākāp iekšā pie pavadones, kurā tur vagonā otrajā vai trešajā varēja iegādāties biļeti. Nu, šī ir pavisam bēdīga. Jā, te nāca ārā. Reku, te bija durvis. Jā, te ir durvis un tad te nāca, reku, te tas celiņš. Tas perons ir gaužā mīs, divu vagonu garumā. Kad tev trāpījās iekāpt kaut kur tālākā vagonā, un tad bija jākrīt ārā tur tajā uzbērumā. Un ziemā bija vistrakāk, kad izlec ārā no vilciena, kad ir plikas ciskas un jāiekrīt sniegā iekšā un jāgaida, kamēr vilciens aizbrauc projām. Jo tētis man atbrauc ar motociklu no Ģibuļiem pretīm un tētis man stāv uz perona, es sēžu iekšā sniegā un gaidu, kamēr man gar ciskām sniegs noticis. Tas bija, jā, bet te bija savā laikā, es jau atceros, ka līča stacija bija tāda ļoti apdzīvota. Te bija cukurbiešu kravas, jo šeit pieņēma cukurbietes, te bija malkas grēdas sakrauts, un tas gan ir tie 70. Gadi. Te bija viss bija piekelts, nekas te nebija aizaudzis. Vienkārši bija cukurbiešu grēdas, bija divstāvu māju augstumā. Bet pēc tam, es zinu, kad vairs tā kā nebija stacija, tad šeit jau bija dzīvoja cilvēks, te dzīvoja šoēji. Un tad mēs braucām te šūnīties. Tad, ka nebija stacija. Tad, ka nebija stacija vairs, jā, šuvēja Gunta. Mums visiem bija tāda laba zinām, viņa ļoti labi šuvēja. Un tad mēs te braucām pucēties pie viņas. Tā kā, jā, nu te ir tikai atmiņas palikušas, nu vairāk jau nekā. Faktiski jau šeit nekā sākumā vispār nebija, tad, kad atklāja vilcienu kustību uz Ventspili. Nu, starp Tukumu un Ventspils stacijām. Karš beidzās, es domāju, pirmais pasaules karš iestājās miera laika. Vairāk dzelzceļš sāk kalpot vietējām ekonomiskajām vajadzībām, un šeit apdzīvotas vietas ir, gan šeit pat, gan mazliet tālāk, un tika nolēmts, ka šeit ir jāierīko pieturspunkts. Tas ir 1926. Gads, un pieturspunktam vajag arī savu ēku. Tā tas turpinājās vismaz līdz otrajam pasaules karam. Pēc tam gan Līča bija vienkārši pieturspunkts. 90. Gadi mums atnāca ar diezgan tādu nopietnu vilcienu kustību tieši Ventspils ostas virzienā. Parādījās problēmas, kad nav iespējams vilciens izmainīt pietiekoši daudz. Nu, tika nolemts, ka šeit pa vidu arī ir jāizbūvē atkal izmaiņas punkts. Nu, šajā gadījumā Līča pieturas punkts tika izvēlēts par vietu jaunai stacijai. Ja nemaldos, tas notiek 1998. Gadā. Ievērojot zināmā mērā tādu tā kā vietējo stīlu, var to nodēvēt par mazās forumas arhitektūru pat savā ziņā. Nu, tā nu mums tagad ir tās divas Līča staciju ēkas. Šī ir forma no 1986. Gada. Tajā laikā es sāku ceļu meistars amatu pildīt. Pirms tam no 75. Biju tehniķe, grāmatvedi varētu teikt tā arī, uzskaitvedi. Var sakot, mans posms sākās pāris kilometrus no stenda un beidzās aiz Usmas staciju. 26 km darbinieku bija samērā maz, varētu teikt, jo pārsvarā tas viss bija roku darbs, ļoti primitīvs roku darbs. Tad, kad es sāku, ceļa saimniecība bija gaužām beidīgā stāvoklī. Tā es nostrādāju, līdz pat 95. Gadam. Tā ir personīgā foruma. Varēja būt obligāti, varēja arī nebūt, bet mums tāpat brauc komisijas, bija dažādi pasākumi, un foruma tomēr cilvēki disciplinē visos laikos. Un vienkārši viņi nevar izmest, nekā nevar izmest. Tā laikam arī paliks ar mani cik vien. Jā, tā ir mani 20 mani gadi. Jā, kurus es esmu viena no tādiem sievietes, varbūt labākajiem, sāku 22 gadu vecumā un 42 aizgāju. Tā tāda mīļa piemiņa tomēr ir palikusi. Kuriozi varbūt tie nav, trīzāk uz traģiskiem notikumiem varētu būt. Kad tiksim, mums ir tur daži minūšu laikā jānomaina sliedes, bija jāsazinās ar dispečeriem un vēl kas tajā laikā. Mobilo telefonu nebija, rācijas arī mums nebija. Mēs karinājām. Te nemaz nav vairāk. Mēs karinājām uz vadu telefonu, tā kā armijā tādu. Tur bija zināmie vadi, uz kuriem bija savienojās, un tad atbildēja Jelgavā dispečers. Un tā dispečera palīdzība visu tur sarunāja. Kad nāks, no kurienes kāds vilciens. Tā mēs skatījāmies, cik taisnas ir teiksim, vai nav līkums kaut kur savienojumā, vai nav bedres. Un šādi te noliecoties un skatoties,
ļoti lieliski viss varēja redzēt. Ļoti tālu, nu cik nu redz atļāva. Tas vispārē. Vīri man iznesa cauri. Jā. Viņiem bija uzdevums attīrīt no ledus kārtas pārbrauktu. Un tajā laikā es kārtoju dokumentus kantorī, bet man bija redzams tā pa logu. Paskatos, mani vīri stāv un pīpē. Nu, jāpīpē. Kā es skatos, viņi pīpē. Nu, protams, skatos, ka diena iet uz beigām, darbs padarīts nebūs. Nu, ej pie viņiem. Tajā reizē tad kupa svārki un kaut kā sapucējies bija. Jo uz ceļa kā tajā dienā nebija plānots iet. Nu, kas aizēja, nu vīri man sāk sūdzēties, ka nu jā, nu ka viņiem, nu nekā šodien tur nevar laikam pabeigt, viss ir grūti, jā, tos es paņēmu to lauzni un sāku cirst ledu. Pierādīdam, ka to taču var izdarīt. Nu, tajā brīdī brauc garām kaut kā dārzem delegācija. Es jau to ledu cirstam tik daudz neredzēju, ko to ārzemnieku sejas, bet vīri ilgsmējās, viņi saka, to vajadzēja piefiksēt. Kāds tas kāds acis viņiem bija bijuši par to. Un ja jau esam iesākuši runāt par Spāri, tad dodamies tālāk uz Spāri staciju. Tā kādreiz tur, kur ir tagad visa zāle aizaudzis, tur bija pilns ar sliedēm, saucamās armijas rezervas, padomu laikā tas bija. Un te tālāk, kur tas viens ceļš iet iekšā, tur bija atkal ar dzelzceļa gulšņiem koku pilns. Un tad pienāca laiks, ka tie visi bija jākrau ārā, jāmaina, cits krāva vagonos, cits krāva ārā. Un pēc tam bija uztaisīti vēl trīs blakas ceļi, un tur stāvēja vagoni. Kas, nu, vecie vagoni, kas vairs pašažieru vagoni, kas negāja vairs darbā, bija ilgu laiku stāvēja šeit. Nu, viss labi ir gājis. Pa nakti braucam mainīt sliedi. Nu, starp vilcieniem, tur, protams, par aucijām sazinās viss, un tagad sliedi ir nozāģēt, vecā sliedi izņemt ārā, jauno ieliek iekšā, viens vienā galā saka, dod uz manu pusi, otrs otrā pusē, nē, uz manu pusi. Tumsā nozāģēts, ja būtu pa metri, varētu saprast, bet pa metri 30 īsāk. Tad viss zāģē liek vecu apakaļ, zāģē pa jaunu un maina atkal. Jo vilcienu arī jālaiž apstādināt, arī nevar. Lai labotu ceļu, kādreiz jau tā tehnika nebija tik daudz, ir tāds speciāls sliežu dankrāts pa ceļu, un tad jau nebija garsliedes vēl uzlikts, tad bija sliežu savienojumi. Un, protams, tas savienojums vilcienas kiet, viņus nosit lejā. Tur bēra smalkā šķēmes apakšā, pieceļa dankrāta augšā, un bija tāds speciāls šuplāde saucamā, ar ko bēra tās šķēmes, un tās jau nevarēja dabūt. Tad braucām, kur šosejas labo, un tur kaudzes izbēdz. Da pa kluso to arī darījām. Tā arī noticis. Vēl pavisam dzīvā atmiņā ir pagājušā gadsimta 90. Gadi, kad nereizi vien konstatētas degvielas zādzības no cisternā. Tas bija vienkārši, ka uz krusta apstājās vilciens, un kamēr gaida, ka izkrustojās ar lielām šlangām klāt un laiž ārā. No mucām. Pataisno. Vai nu 200 litru mucās, vai kas jau varēja atļauties atbrauc ar lielāku tehniku. Un ja bija atkabināti, un ja bija vagoni atkabināti, teiksim, gaidīja uz izkraušanu Ventspilī, ja, pilnu vagonu, tad tā jau īstenībā bija, nu, pavisam labi. Te jau gāja diezgan lielām tehnikām. Bet, nu, līdz zināmam brīdim, un tad... Kas zināja teikt, ka vienreiz saskaitīs 40 cilvēks? Cilvēks. Jā, kas te gadu? Kuris smeļ? Kuris strādā? Smeļ. Pēdiņos. Jā, bet beigās sanāca tā, ka nevienam nekas nebija pazudis. Jā, dīvaini bija tā, ka nu, zaglis bija paņēmis zaglim. Jā, neatradās vainīgais, kuram kaut kas ir trūts. Zakts ir, bet nav. Nu, tā jau arī bija, dzirdams bija pa to pašu spirtu arī šur un tur pareizi, kad teica, ka vadam uzrakstīts spirts, jā, un, protams, vīri tāpat ar tādām pašām tehnikām, nu, ar tādu pašu tehnoloģijām, var teikt. Nu, saindiešanās bija nāvs gadījumi, bija viss, jo bija tas spirts jau, ko pārvadās, tas jau bija kaut kas cits, jā. Tas jau nekas, ka vagonam uzrakstīts spirts. Tā kā, jā, cilvēki pamanījušies visos laikos kaut kā tā.
Piestrādāt. Pēc tam ar laiku jau lika apsargs. Katrā stacijā, ja bija atstāts sastāvs, tad stacijā dežūrēja apsargs un tas ik pa laiku gāja un skatījās. Kā spāri bija Cariskās Krievijas laikā, tā viņa arī ir šodien spāri. Nu, vācieši otrā pasaules karā tur kaut ko mēģināja, laikam vēl vienu vārdu iedot, es tagad no galvas neatceros. Bet principā spāri ir spāri un ar to arī spāri ir unikāli. Un unikāli arī ar to, ka nu, man aiz muguras te redzams, tolete, labierīcības, faktiski ēka, kas ir nu, pēc kubatūras samērojama ar stacijas ēku. Tātad tas nozīmē, ka ļoti nozīmīga ēka ir saglabājusies no pašiem pirmsākumiem. 1901. Gads, tad, kad atklāja vilcienu kustību uz Ventspili, tad arī spāri šeit parādījās kā stacija ar visu savu tolete un arī ūdenstorni. Tas viss kompleks, plus vēl divas nu, es teiktu, kazarmu un puskazarmu standarta aprīkojumā arī šeit ir tāpat kā Kandavas stacijā, nu, līdzīgi kā Ugālē kādreiz bija un iespējams, ka vēl kādā. Tad viss tas komplekss saglabājas. Tolete vaļā esot, var arī paskatīties, kā tu te ir bijis. Zaļš, aha. Tā. Nu. Nu. Diezgan paglauno. Atradu vienā ceļvedī krieviski iznākušajā 1909. Gada tieši par Maskavas Ventspils dzelzceļu un tur katrai stacijai kaut kas ir pierakstīts. Nu, tā, lai turistiem arī varētu toreiz pat pirms 100 un cik tur tiem gadiem interesanti būt šeit izkāpt. Nu, un tad par spāri tikai viens teikums, ka stacija atrodas greznās pāris ezera krastā, kas ir pilns ar zivīm. Nē, nu mēs jau mēģinām iedzīvināt visas iespējamās vietas. Nu, kā tad mēs tos pāris staciju atstāsim neievērotu? Nu, tad mums nāca tā laimīgā vēsts no Tukuma literātiem, no Gunas Rozes, kad ir jāpiedalās dzejas dienu pasākumos ietveros sirds uz peronu. Un tad te uz peronu mums bija tādā improvizētā bufete. Tad mums bija līnīde izdejoja, dziedāja un mēs tad arī dančus taisījām un, protams, arī dzeju lasījām. Dzejas dienās jālas dzeju. No tiem gadiem tad jāskatās ir kronikā, es īsti pat neatceros, jo tas sirds uz peronu mēs katru gadu piedalāmies. Un katru gadu tajā datumā, pulkstenis 7 vai 8 šogad bija jāsēž tiem uz peronu, sēžam uz peronu un lasam dzeju. Un tā kā, jā, mēs arī staciju neatstājam neievērot. Ko vajag, to vajag. Un tie stāsti jau ir, nu, katram cilvēkam vienalga, vai viņš ir atbraucis no Valmieras, vai viņš ir atbraucis no Bauskas, vai no kurienes, nu, viņam katram ir kaut kādas asociācijas ar to vilcienu. Un tomēr man liekas tā stāvot stacijā, un kad tu redzi sliedes uz vienu pusi, un redzi sliedes uz otru pusi, nu, tas nozīmē, nu, ka, nu, ir taču, nu, kaut kas taču vēl ir. Nu, ir kaut kāds ceļojums, varbūt galvā, varbūt kāds sapnītis ir kādreiz kaut kur ar vilcienu aizbraukt. Nu, kas viņu zina, kas katram galvā? Bet, nu, jā, nu, man te patīk, man te vienmēr patīk, un arī cilvēki te stacijā ir ļoti atsaucīgi, nu, kas ir blakus dzīvo, un arī pašreizējie, kas ir darbinieki, ka mums ir ko arī pa staciju pastāstīt. Varam. Jā. Varam gan kulturāli, gan turistiski. Jā. Un gan kulturāli, gan turistiski sarunas tālāk raisās spāres muižā pie tējas, kas ielieta reiz tik pazīstamās vilcienos izmantotās glāzēs, gan par dažādiem atgadījumiem, gan arī cietumu, kas bijis domāts tieši dzelzceļa darbiniekiem. Un ja tu nokavēji darbu, vai tu biji piedzēries, vai nu, kaut kādu darbu pārkāpums, ja? Tas komiskākais bija tas, ka pašam bija jāizbrauc uzreiz, ka man jāatsēt tas laiks. Tai cietumā ir. Paldies, tas ir jāpapēt, jo mēs tieši tagad tiem padomu laikiem ķeramies klāt. Tas cietuma jautājums ir tieši ļoti trāpīgs. 53. Gadā, ja nemaldos, ir 54. Pārgāja no tās militārās gan formas, gan viss pārējais uz to civilo. Es
Šobrīd es esmu līnijas vecākā stacijas dežuranta, bet savulaik esmu izpildījis absolūti visu, ko mazajās stacijās var darīt. Man amati ir mainījušies kopš 93. gada. Visu esmu izgājis cauri. Laikam nāk prātā pirmais, tas bija, nesen, kā sāku strādāt. Tajos vēl 90. gados es strādāju kā komercdarbiniece, un vienlaikus es arī biju kā biļešu pārdevēja tajā laikā uz pasažieru vilcieniem. Un tad laikam man liekas, es vēl šobrīd to atceros, ir pagājuši 30 gadi, bet es vēl joprojām atceros, kā kāds kungs atnāca pirkt biļeti uz vilcienu un uzdāvināja man šādu klēpi ar hiacintēm smaržīgām. Un tas bija tās, man liekas, to joprojām to atceros, jā. Tas bija ļoti, ļoti aizkustinoši. Šeit pa vidu savulaik vēl senos laikos, pirms stacija tika pārveidota, vidū bija vēl vienas durvis. Šīs vidējās durvis bija tās, pa kurām pasažieri gāja uz uzgaidāmo telpu, bet šīs durvis savukārt tur atradās slavenā Kandavas stacijas bufete, kura ir fiksēta dažādās vēsturiskās fotogrāfijās. Man liekas, ka tā ir skaistākā bufete, ko es jebkad, jebkur esmu redzējusi. Viss mēbeles kogriezumos, ārkārtīgi šarmants bufetnieks. Šeit jā, cilvēki vienmēr ieradās laicīgi, lai varētu izbaudīt bufetes šarmu. Nu, diemžēl tā bufete nepastāvēja vairs tajos laikos, kad es satikusi esmu pēdējos darbiniekus. Slaveno bufetnieku ir aizstājusi arī mums savulaik ļoti kolorīta personība, kas bija stacijas dežuranta. Un vienlaicīgi mazā Kandavas stacijas veikaliņa, kas bija pakļauts Latvijas dzelzceļam ar apgādi no nezināmiem avotiem, Lienas tante. Neviens viņu nesauca savādāk, kā visu mūžu, kā Lienas tante. Viņa nostrādāja ļoti garus gadus kā stacijas dežurante. Un vienlaicīgi veco bufeti pārņēmusi un tā kā pārveidojas, teiksim, par veikaliņu. Ja, tur gan, protams, nebija vairs nekā no vecās bufetes iekārtojuma. Bet jebkurā gadījumā viņa vēl joprojām tika saukta par bufeti. Tur bija savdabīga apkalpošana šajā veikaliņā, jo, ja tu gribēji nopirkt 300 gramus to garšīgo desu, tad viņa tika nogriezta jebkurā vietā, uzlikts uz svariem, un tur varēja būt arī pus kilograms. Tur pat netika jautāts, vai ir par daudz, vai ir pietiekami, tika ietīts lielā brūnā papīrā un iemest tev somā. Bet, ja tu gribi doktoru desu, tev ir jāpaņem arī tie negaršīgie cepumi līdz mazliet. Tā kā visam biznesam ir jānotiek arī tajos laikos kārtīgi. Vēl no veco laiku stāstiem ir man palicis prātā tas, ka mūsu uzgaidāmā telpa tika ļoti plaši izmantot kultūras pasākumiem. Uzgaidāmajā telpā bija pat neliela skatuve. Šeit bija vietējais teātra pulciņš, viņi uzveda lugas, viņi rīkoja koncertus, šeit rīkoja balles un sanākšanas. Man ir ļoti daudz pašai personīgi citas lietas paralēli darbam. Esmu intensīvi cepu maizi, esmu aizrauta ar to. Un tā kā maizes veikali jūs varat? Ziniet kā, man ir tāda doma visu laiku, ka es, ja man pietrūkst telpas, jo man jau pietrūkst telpas, es jau apsveru domu veikt sarunas ar Latvijas dzelzceļu par šo telpu iznomašanu. Jā. Jo vēl pēc tam arī tajās telpās, kurās tie divi logi, kurās savulaik bija tā bufete, es tur visu savus 16 gandrīz gadus nostrādāju kā stacijas priekšnieks, tas bija mans kabinets tur pēc tam. Tā kā tur ir vēl joprojām saglabājusies īsta koka parketa grīda. Šī ideja man pa galvu, jā, mazliet kņudinās. Nākamajā raidījumā stāstīsim par Liepājas Vaiņodes līniju un piestāsim Sustā, Dubeņos un Gaviezē.